Nereti uz konsultāciju atnāk divi cilvēki, kuri ir domājuši, ka viņi gribētu veidot attiecības, bet viņi ir apjukuši, jo no iepriekšējām attiecībām ir palikuši arī bērni. Vienam varbūt ir divi, vienam viens. Bērni nav pietiekami lieli, bet viņi ir domājuši, ka gribētu dzīvot, veidot ģimeni kopā. Un tad ir tas jautājums, kā to izdarīt. Jo parasti viņu domas saistās ar to, kā viņi varētu nenodarīt pāri saviem bērniem, un svarīgi arī, kā viņi varētu nenodarīt pāri sev. Un bez šaubām tās ir dažādas attiecības, jo no iepriekšējām attiecībām nāk arī viņa pieredzes līdz, un līdz ar to viņiem jāsāk tā kā kopdzīve, un tajā pašā laikā viņi jau zina, kā ir dzīvot attiecībās. Un tas ir kaut kāds jauns sākums. Tas, ko viņi parasti uzdod, ar kādiem jautājumiem viņi atnāk, tas ir jautājums par to, ko tad mums tagad darīt. Viens no veidiem, kā viņi varētu sevi labāk saprast un kā veidot tālākās attiecības, ir to redzēt arī vizuāli. Tas varētu izskatīties šādi, kad pāris izliek, tā tad ir sieviete, jā, tā tad ir vīrietis, tā tad šie cilvēki, klienti, kas ir manā kabinetā, sievietē ir bijušas attiecības. Jā, tā tad attiecības ir pārtrauktas, ir šķiršanās. Šajā ģimenē ir bijuši divi bērni, ir divi bērni. Vīrietim savukārt arī tā tad attiecības ir bijušas, un šeit ir viens bērns. Nu, teiksim, varētu šajā gadījumā es ielikt pusaudzi. Un tad, kad šie cilvēki tātad izlēma dzīvot kopā, sievietes bērni visbiežāk dzīvo tātad pie mammas, ja, bet arī pusaudzes, kas ir no vīriešu attiecībām, ciemojās šeit. Klasiski, kā parasti pāri izliek, tātad viņi izliek tātad, ka visi gribētu dzīvot draudzīgi. Un ko nozīmē draudzīgi? Draudzīgi tātad šādā veidā, ja, un tad, kad viņi šo te redz, tad ir jautājums, kur tad paliek pāris, kas notiek ar viņiem. Vizuāli redzot šo te konstelāciju, kas parādās, viņi tomēr strādā vairāk kā vecāki, ja, jo viņiem aizmirst, ka viņiem ir svarīgas arī tieši pārattiecības. Mēs runājam par to, kā viņi paši gribētu, kā viņi varētu būt, viņiem būt laiks atsevišķi, kā veidot mammai, sievietei attiecības kā mammai ar savu bijušo vīru un bērnu tēti, kā šeit veidot šīs attiecības, kā dabūt laiku sev, un katrs partneris izliek, kā viņi to iedomājās. To var izlikt arī gan atsevišķi, gan kopā, un tad paskatās, ko katrs par to domā. Tas, ko es gribētu pateikt, ka šādās situācijās, kad ir šīs saliktās ģimenes, ir ļoti labi jāsaprot, ka saliktajā ģimenē, kad veidojas attiecības, ir primārais pāris. Un svarīgi ir kārtot šīs pārattiecības, tad arī bērni to redzēs, ja, un arī bērni varēs, te varēs sarunāties un izdomāt tos labākos modeļus, kā būt kopā ar bērniem. Nu, katram ir sava interpretācija par to, kāda ir viņa pieredze un kā viņa gribētu. Nu, un redzot kopaina, nu, kādreiz viņa saka, jā, tagad mēs to varētu labāk saprast.